Mēs esam radošajā studijā NAMS, un mēs šovakar kopā ar Misteriem un Misis Jelgava atklāsim to, kurš ir radošāks un kuram zemapziņā ir visvairāk idejas un kurš spēj tās kreatīvāk savienot kopā. Jepšu improvizēt. Jā, Mišu, Mašu, Mašu, Mišu, improvizēt. Daudz, daudz, daudz visa. Daudz surprises. Uzvaru visiem. Jā. Es regulāri lasīju jaunos vēstus un ieraudzīju reklāmu, kad uzņem jaunos Misu un Mister dalībnieks. Es domāju, kāpēc ne, kāpēc ne. Es gāju pa skolu, eju un pēkšņi ieraugu plakāts. Es domāju, kāpēc gan ne? Mani draugi man pierunāja šo pasākumu. Tāpēc arī esmu šeit. Tā kā draugi tiešām atbalsta, ģimene arī. Nu, es to turēju ļoti ilgu laiku noslēpumā. Un tā nevienam neizklāstīju, un tagad jau visi zinu, tagad jau atbalsta. Regulāri apmeklējam dažādas nodarbības, visādas pasākumus, rīkojam, organizējam, ejam, daram. Un man liekas, tas ir tā nu, ļoti, ļoti, ļoti forši. Deju stilus, laikmetīgo, aerobikas deju. Jā, tagad jau šo nodarbību šeit mums arī to paši iesacīju. Jā, darīt teātrumā. Jā, ļoti daudz fotografējamies. Lomas ir sadalītas un uzvedamā. Nē, mēs vispār nezinām. Tā laikam būs brīvā improvizācija. Jo, mēs tūliņi tikai noskaidrosim, kas mums būs jādara. Es iemācījos dziedāt, es neiemācījos vēl. Pusdēju iemācījos. Vēl palika divas nedēļas, un es domāju, ka to dēju es arī paspēšu apgūt. Diezgan saudabīga deja. Ļoti labi. Pagaidām mācos dejot, skrienu un vispārreiz atlētikā uz pilnas pārējumu. Jā. Mums jauns, ko esi iemācījies apgūvis? Jā, es sāku lēnām iemācīties dejot vismaz. Nekā vispār nemācēju. Tagad krustols arī kaut kā sanāk. Kā jūties? Jūties ļoti labi. Ir nedaudz uzraukums pirms pasākuma pirms teātra, jo ir daudz cilvēku. Pirmo reizi, kas tāds notiek. Nezinu, jaunas emocijas, jaunas sajūtas. Baigi forši viss te notiekās. Atmosfēra laba, cilvēki arī jautri, kompānija forša. Jauni cilvēki, protams, arī iepazīt, lai gan lielākā daļa jau zināma. Trenējos, mācos staigāt pa mēli, ko es neesmu darījis. Un šodien arī būs kaut kas jauns, jebkurā gadījumā nenormāli daudz iet cilvēki. Bet konkurss interesants, jauni cilvēki apkārt un daudz, kas jauns ir apgūts arī. Šis tas būs arī finālā, ko rādīsim. Nezinu, vai meitenes un pārējie pastāstīja, teiksim, pāris dejas, bet nu, tās neatklāšu, kādas tādas būs. Tā īsumā redzīvosim, redzēsim, kā tālāk veiksies. Alzīmējs, nu labi, kā garāk es varu izvēlēties savu komandu? Izvēlēšos statu. Karina. Ok, Karina, Karina ir kopā ar Ričardu. Uzdevums būs pavisam vienkārši. Mēs veidosim nelielu skeču. Katrs zinkas ir skeču, vai ne? Nu ko, pirmā komanda šeit uz skatu uzlūdzu. Apdomāties, ja ko jūs darīsiet? Tā mistiskā pasaulē, ko mēs esam tā. Meklē savu to. Jūs tā redzētu klipu? Pažu! Pau! Pusdienu nav! Klipu pažu! Klipu raču! O, pagaid, reiktu kaut kas spīt. Paspīt neesiet tur un tur. Man klipu vajag redzēt. Kādiem nav rupterīts? Nav nevienu. Nu labi, neklēsim tā pažu. Nē, bija sākumā smieklīgs par to klipa. Klimpa, klimps iedomājas, ka man kaķīt vai sunīt tā sauka. Tad es iedomājas, ka iziet laukā un to sauka. Nu tā,
nu, tas ir pirmais šaus iestildīties. Būs labi. Nu jā, man tas asociējās ar tādu vistu kūti, kur ir atvere, un tīteres bļāvē pēc savām pusdienām. Nebūs ātrāk. Var tā kā glīmeņi snurā, būt vairs kā tā. Jā, un boss tagad. Tu būs to ievēs. Boss gaida! Boss staigā atkal, apkārt. Viņš saprot, ka nav labi. Viņš kāpēc? Jau pusgadu pildi šo uzdevumu. Es jau pusgadu to uzliedu. Boss sacumēs vēl vairāk. Tā ir pusē. Boss neizturo. Bļauj! Tikai ne! Tikai neesi kūtu! Neesi tā kā tu arī darīt! Lūdzu! Gan var būt liels pēcpusē. Jā, vienkārši tas man tā nepatīk, kad man pasaka to, ko es redzu. Bet tā viss lieliski, jā, man patīk paši to visu. Mums ir izsaukums. Jelgavā kanalizācijas ir aiztupējušās un visa pilsēta ies bojā, ja mēs nepasteiksimies. Ātri uz limuzīnu! Kāds masku? Kostīmu? Pirmi? Aiziet! Paku, tu redzi kaut ko! Redzi, tu ir krokodīls! Paku, redzi! Ņem ārā, ņem ārā, ko tu tas ir aizdambējies! Es nevu! Ir? Es nevu! Jā! Mēs visi kopā! Urā! 10:09. Pagadām, kur saprot, ir mūsu līderi. Labas, paldies jums, paldies Rihai. Klizma. Klizma, altārs un vilnis. Labi, minūte. Un, jā, bet es jau stipri iziešu ārāc, bet jūs numbris. Tev patīk šis jaunais cilvēks? Jā, es viņu mīju, tā visas sirds nevienā. Un tu? Es viņu gribu katru vienu aizvien vairāk. Nu, kas noticis? Mīļa! Jūs tu nevienu pācīt spiežas ārā! Mīļa, atkal? Slīk! Atkal? Jēzu! Es mani ārsts! Tu esi viņu ārsts? Jā! Kāda sajūtas tagad? Mirdījos! Es varu precēties! Jā? Nu tad jūs esat sadarināti ar šo to visas pārējās. Tas bija jā! Viņa teica jā! Tāda atraktīvāka jaunieša šodien skatos, varam redzēt, kurš tāds vairāk stabījies, ieturētāks, pie tam tādas lietas ir grūti vērtēt, jo šķiet soli ikdienā saka, ir kaut kur ir jābūt tam radošumā. Vai laiks ir beigās? A, kur visi palikuši? Mums ir jāsako, pēcīgi. Sākam vai. Pēcīgi, mums jāsako. Davai, ko? Turķās! Strādāju pie apkopē, bet neteiksim, ka man ļoti labi sanāca. Vale, beidzās jāsako! Ejam, reku, te ir tās mazās durtiņas, mums pa viņām ir jāizlien. Lien iekšā. Lien iekšā. Esi aiz manis! Uz visiem kopā jātiek ārā! Nā, man sirds apstājas! Es tiku! Jā, iepriekš mēs teicām, ka bija scary movie, tagad bija scary movie ar zombiju beigām. Kaldies! Anit, ļoti laba kustība spēle. Wow! Uzmīnīt, nu, bet paskatīties. Nu, labi, labi. Nu, nē, tomēr nē, nu, visam diezgan aizdomīgi. Tā. Nu, nē. Es vēl joprojām neticu, ka tas ir mans. Nu, nevar būt. Manēji es nāku ar kājām pa priekšu. Nu, nē, paskatīties. O, viņš apgriezās, viņš nāk ar kājām pa priekšu. Paskatīties. Neticu, nē. Manēji es nāktu. Ja viņš manēji es nāktu, viņš iznāktu ārā ar kājām pats iznāktu. Nu, jā, bet paskatīties, viņš sācis ir staigāt. Manu, ko ir, viņš ir nāks un apsies ārā. Vienalga neticu, un tas nevar būt manējais bērns. Viņa ir pārgulējusi ar citu vīrieti, un tagad noteikti tas ir
Tas ir mana kaimiņa bērns, es noteikti. Jums ir kalps kaimiņš laikam sievai, vai ne? Jūs noteikti esat ļoti draudzīgi. Uzticat savu sievu savam kaimiņam. Nu tiešām, palūkojiet! Viņš ir melnātājs! Nu tieši tā kā jūs, nu palūkojiet! Nu, viņš jau nosauļojies! Skaties uz šos sādi! Mēs ar klienam pa tiem džungļiem un... Skaties, tu vispār nesties! Kāpēc vispār nesties uz mani? Dūj! Un tu filmē mani! Filmē, ko tu dūj! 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 Mēs esam slepni aģenti, man iebaroja tās sāli, sādri, izliekamies, ka mēs esam kaut kāds pārīts, un esam tikai salietojušies narkotikas. Tās sālis man slikti iedarbojas, pats ir cik santīms. Celies augšā, ātres, tik uzbrināt, es nevaru noturēties, mani nervi, ātri, nolojamies, man liekas, ka uz mums tēmē, ātri, pieliecamies, visi, ātri, tēmē, tēmē. Aizšām garām, cēmies augšā, cēmies augšā. Esam it kā narkomāni, tēlo narkomānus. Tā it kā nepadomā, ka mums tās nezāles iedarbojas uz mums. Ātri, tu sei, tu sei, tu sei. Ātri, saķer mani, saķer mani. Mēs esam tevi labi draugi, labi draugi, labi draugi. Paka, paka, pie mani baidis, tik pats ir šeit par santīmus. Otra var saprāt savu pensijai, man būs pensija beidzot. Dāma pēta desu sadaļu un kungs meklē, kur ir atslēgas un līme. Un pēkšņs paziņojums no kasieres. Kvaik, kvaik, bumba, ir atlikusi minūte, visi ārā, visi ārā. Paklausies, sieviete, es zinu, kas jādara. Man ir prāts celtniekos un arī pavāros. Tā, kur ir tā bumba? Sieviete, ko tu dari, ko tu dari? Tu esi prāts, nevar nespēr, kur ir tā bumba? Dari, kad stāpo, Jēzum, man mājās bērns gribēs. Tā, tā, ko ir tās? Ai, man ir bērns tā. Padomāt, es pieiešu klāt, tā. Labdien, dargie draugi, mēs šodien iepazīsimies ar mūsu zemgusu, kā viņam tur uzvārds bija, to slaveno hokejistu. Vai jūs zināt, ka viņš ir visseksīgākais tas hokejists, un kuram ir ļoti daudz bērnu, par kuriem viņš pat nezin. Jā, drīkst paskatīties, pieskatīties viņam, lūdzu, lūdzu, es varu pieskārties jūs tik labi, tā jo man pilnīgi deguns kosās, tā kā es kādu iekāroju. Man ir tā diši mērķi, bet es arī gribētu iepazīties ar jaunu sievieti. Es tā domāju, ka mana sieviete tā varētu arī labi dejot ar mani, vai kas ir deguna? Jā, es māku dejot, es esmu tāda dejotāja, tāda diva, holā, holā, čiki, brīki, viens, divi, redzat, ka es dejoju, holā. Tu esi mana dieviete, bet es labāk iešu padējot ar kādu Madonnu vai kādu citu, varbūt no žūrijas. Tātad līdz finālam ir palikušas divas nedēļas, 14. februāris, Valentīna diena. Konkurss solās būt interesants ar talantiem, deju šoviem, ar interesantām vizītkartēm. Cilvēki ir tādi salasījušies ļoti talantīgi, un es domāju, ka jebkurš, kurš atnāks uz pasākumu, būs kaut kā radoši iedvesmots.